Un jau no šīs trešdienas līdz pat svētdienai Latvijā norisināsies starptautiskais festivāls Baltika 2015, kura moto šogad ir mantojums jeb padoms. Festivāls pulcēs līdz šim nepieredzēti daudz dalībnieku, vairāk nekā 3,5 tūkstoši, un tā centrālās norises vietas būs Rīga un Rēzekne. Festivāls Baltika Latvijā notiks jau 10. reizi. Tas ir gan daudz, gan varbūt netik daudz, jo patiesībā festivāls notiek jau kopš 1987. gada. Katru gadu citā Baltijas valstī, tātad Latvija, Lietuva, Igaunija. Un Latvijai, es domāju, ka tā ir ļoti interesanta šī pieredze bijusi, jo Baltika ir mainījusies par šiem gadiem. Šogad festivāla tēma mantojums mēģina mums atgādināt to, kas ir tas svarīgais. Mēs mantojam daudz ko, mēs varam mantot vērtīgas, mazāk vērtīgas lietas, bet ir dažas lietas, ko mēs mantojam un kas ir nemateriālas. Un tieši šīs nemateriālās lietas ir tās, kas ir Baltikas pamatā. Festivāla sākums trešdienā. Tie ir divi notikumi. Pirmkārt, mēs atklājam izstādi Doma laukumā. Tā ir izstāde Baltika Latvijā 10. reizi. Un šī būs tāda kā ceļojošā izstāde. Un otra lieta, kas ir ļoti svarīga, ir Baltijas teicēju koncerts. Tas notiks Latvijas Nacionālajā bibliotēkā Ziedoņa zālē. Un tās būs tās pamatlietas. Tās būs tautas dziedātājas, tautas muzikanti. Mēs gribam godināt šos cilvēkus, no kurienes tad arī folkloras festivāls būtībā sākas. Tās būs dziedātājas no Ziemeļlatgales, no Dienvidkurzemes, no Igaunijas Setu novada. Tie būs lietuviešu muzikanti. Man liekas, tā ir tā Baltikas lielākā vērtība, ka šie cilvēki tiek parādīti publiski. Tev nav jābrauc, nezinu, kur meklēt. Atnāc, paskaties un paklausies, kā dzied, kā spēlē tie īstie tautas dziedātāji, tautas muzikanti. Rīgu Baltika nekad nav apgājusi. Un pēc tradīcijas Baltika vienmēr dodas uz kādu no Latvijas novadiem. Un šis novads šogad ir Latgale, un centrālā vieta būs Rēzekne un Rēzeknes novads. Tā ir, man liekas, milzīga vērtība, ka mēs izbraucam ārā no Rīgas un ieraugam, kādas bagātības ir ārpus Rīgas. Tāpat arī katrā no Latvijas novadiem festivāla dalībnieki un arī viesi tiks īpaši gaidīti un tiks izrādītas visas bagātības, kas ir tieši tur, tieši tajā vietā. Man liekas, ka tā ir Baltikas lielākā pievienotā vērtība, ka tu saņem ne tikai koncertu, ne tikai kādu danču vakaru, bet ka tu saņem to visu bagātību, kas Latvijā ir, ko tu vari Latvijā atrast.